Viņa neatcerās sirds. Sveiks, Henrik! Labvakar! Man tas gods intervēt, Henrik Kušneri. Jā. Mēs te esam bēdu brāļi. Smagi iet, latviešu biedrība mēģinot sakārtot. Nē, nē, latviešu biedrība viņu sauc. Jā. Un pastāst lūdzu, kā tevi gājas? Tev var sirds sāpējusi? Man bija visu laiku tāds jautājums. Es biju, pagājušā gadā biju griežies, vai šogad laikam martā, es runāju ar Egilu Levitu. Runāju ar Egilu Levitu par to, ka vajadzētu, ka man ir ļoti lielas grūtības saņemt savu mantojumu zemi Latgulē. Egils Levits man patītu skaidri. Es tur nepiedalīšos tajā jautājumā. Nu, labi, tā, mēs dabiski sapaņojam, nu, kā nesapaņojam, es vienkārši uzskatīju, ka nav politika, ka Egils Levits ir taču prezidenta padomnieks politiskos jautājumos, Latvijas valsts prezidenta padomnieks, un tā viņš atbildēja, nu, es nobrīnījos un viss. Un tagad es tiku Rīgas Latviešu biedrībā. Rīgas Latviešu biedrībā... Tu domā šo? Ko? Šo tu domā? Rīgas Latviešu biedrība... Šito es... sauc Latviešu biedrība? Nu, šito, jā. Rīgas... Latviešu biedrība? Nu, labi, Latviešu biedrība. Sāc no jauna teikuma. Tagad es tiku? Tagad es tiku Latviešu biedrībā. Nu, tu ir dibinātājs? Jā, kuru vada Ilmārs Drulis. Nu, cik nu viņš? Nu, labi, es ar viņu sāku runāt. Es visu laiku klausījos, ko viņš dara un kā viņš aizstāv latviešu tiesības Latvijā. Un pagār 20. novembrī 2013. gada šogad es viņam uzdevu jautājumu pēc viņa uzstāšanās. Es viņam pajautāju, kāda starpība ar Krievijas valsts himnu Boža cara hraņi, kas bija un starp Latvijas valsts himnu Dievu sveti Latviju. Viņš uz mani paskatījās, un tad, kā metās klāt, kā ķēdes kungs un sāka runāt, arra viņu, arra kungi! Nu, bet kungi neviens negribēja mani mīst arā, un tāpēc es tā arī paliku. Tā paliku. Tad es pateicu, ka es vairāk uz latviešu biedrību neiešu, jo pēc tādas uzvedības, ka viņš, ja viņš ir bijis skolotājs varbūt, ja viņš nevar atbūt uz piekārstu jautājumu, tad es aizgāju mājās. Man līdzi materiālu nekad nebija. Šodien es paņēmu līdzi materiālus, kas man ir pierakstīt dienas grāmatā, un atnesu viņam pajautāju. Nes pajautāju, bet nolēmu informēt, ja visus cilvēkus. Kā tā Latvijas valsts himna ir atvesies? Latvijas valsts himna, viņu ir uzrakstījis Baumaņu Kārļis. Baumaņu Kārļa tevs ir Jaša Jakovs, māte ir Anna. Tātad, un es klausījos radio parēdē, ka viņi ir baltvācieši. Tātad baltvācietis ir rakstījis Latvijas valsts himnu. Un viņš ir arī sarakstījis arī Krīvijas valsts himnu, Boža cara hraņi. Tieši tāpēc tas Drulis metās man virsū, lai cilvēki neuzinātu patiesību. O te viss. Un šodien es par to kaut cik es pasastīju. Un es viņam mēsiedzu pagājuši 20. datumu, es viņam mēsiedzu raksturīdā iesniegumu. Ka preambula satversmes. Mūsu seņam ir, jau 22. gadā bija paredzēta pirmais pants, preambula. Latvija ir neatkarīga ārlietās, demokratiska iekšietās republika. Un mums nekādu vairāk, nekādu citu, tur viss ir pateikts, ļoti skaidri. Latvija ir neatkarīga ārlietās un demokratiska iekšķietās, nevis internacionālā. Demokratiska, tā ir tikai latviešu... Saprotiet? Un te viss. A viņš to negribi, lai cilvēki klātas, uz to dzirdē, to ko es atskaidroju cilvēki. Nā, ko tas nozīmē tādas sapulces, nozīmē, ka viņš tikai traucē latviešiem. Kā labā viņš darboja, tas nav zināms. Ot viss, ko es gribēju pateikt. Jā, bet jūs jau vispār bijāt arī dibinātājs apulsē, jūs esat Latvijas biedrības dibinātājs. Jā, viņš naidu kurinai cilvēkiem teica, kungi metiet viņu ārā. Kā var man izmest ārā? Es gribēju, lai cilvēki zina, a viņš negribu, lai cilvēki zinātu, tāpēc kūdīja cilvēks, lai mani izmet ārā. A cilvēki bija gudrāki par viņu, un neizmetu mani ārā.
Bet arī paskaidrot man neļāva. O, tāpēc es tagad paskaidroju kameras priekšā. Jā, protams. Paskaidrosim vēl un vēl. Deku, mums ir pēc Latviešu biedrības pasākums. Sēdēt, kuņa viņam. Negrib kaut ko pastāstīt vēl? Tu pastāstīsi viņam, pastāsti, kas notika. Pastāsti kaut ko. Nu, mēs tagad vismaz varam papilmēt, kādas mums bija sajūtas. Jā. Sapulce, par ko stāstīt? Nu, kā tev sapulce patika pastāst? Kas patika? Kā tev patika sapulce? Sapulce? Tas pats, nekas nav mainījies. Rīzums autoritārais. Jāska Zau, načālnieku, Tidurāk. Kas tas? Nu, drūlis. Nu, drūlis. Un šitā rūpība, kā viņš, ja viņš man būtu rāvis ārā, es viņam būtu galvu nogriezis. Un kā var šitā tev būt fiziski, otrs tev kaiskārt? Sievieti, pie kam sievieti. Jā, sievieti. Un ka viss skatās, nu, tu šis nāk piemēru, tu viss vadītājs. Un visi akceptē galvēs. Jā, viņam cilvēks šito akceptē. Viņam vajadzētu, ko viņam vajadzētu darīt? Viņam vajadzētu pateikt, cienījumie apkārtējie, ko darīsim? Tagad jautājums tāds ir, ko darīsim? Cilvēks vēl. Bet nu ir jātīsti savus vadītājus. Ar biedriem rēķināties, ar biedriem apspriest, tāpēc mēs visi esam biedri. Man tur gaisa, es neko neredzu tev. Nāc šeit, lai var redzēt tev. Tā viņa. Nu jā, jātrenējās mums ir. Valdiņ, kā tu jūties? Bija laba sapulce? Vienkārši tā it, ka es būtu apiests ar samaskatu. Pirmo reizi mūžā man neatļauj filmēt. Nē, nu, man ir neatļaujuši komunisti filmēt. Man dzina ārā no kultūras ministrijas ar visu kameru. To nofilmēja BNS un rādīja pavisai Latvijai, kā mana kamera zina un grūstīja ārā. Šodien neatļauju filmēt Latviešu biedrības sapulces, tas ir galvs, absolūts absurds. Šausmīgi jūtos, tas ir absurds, nelietīgi, noziegums. Noziegums pret demokratiju, noziegums pret latviešiem, kas atnāca šeit uz šo sapulces, lai varētu piedalīties radošā procesā. Paldies. Un galvenais, ka es gribu pateikt, es neļauju man pateikt, es vēl pateikšu tā. Labi, te nepatika filmē, bet ja mēs darām visu godīgi, ja mēs runājām atklāti, sirsnīgi, ja mēs visi, lai mēs redzam mūsu darbu, tas tā taisni labi ir. Dabūt. Nu, mums darbam jābūt kārtīgam, godīgam, sakarīgam un viss, un lai redz, kur tas ies. Nu, ja domā, ka izskatās pēc tā, kad viņš tā aizblēdības un mafinācijas visās, stils, viņš to jūtam jau nepareizi stils, tāpēc viņš negrib kā filmē. Jā. Nu? Jā. Atklātīgs. Jā. Mums jābūt darbam redzamam un caurskatāmam. Visam, jā. Visam darbam jābūt. Caurspīdīgam, jā. Caurspīdīgam, caurskatāmam nu. Jābūt. Jā. Tā ir atklātība. Tā ir vieno... Vārdu sakot, lai mums izdodas. Tā ir vieno, no latviskām dzīves ziņām. Atklāti godīgs, atklātība, godīgums, patiesums. Nu, paldies viņiem. Es nebaidos, ka man pilnē. Cilvēkiem parādīšu. Šodien uzskatām parādīt cilvēkiem, ka Latviešu biedrībā ir daudz kas slēpjams. Jā. Un nedrīkst objektīvi nofilmēt un ierakstīt to, kas notiek. Lai paņemtāt vēstumē. Nostājies šeit savu līdzi. Citādi man tas... Es tev nos... Es tev nes... Ā, tur varbūt. Šodien pierādīja, ka Latvijas biedrībā ir daudz, kas slēpjams. Jo man Latvijas kultūras kronikas režisāram, kas ir pazīstams ar 30 gadus Latvijā, aizliedz filmēt Latvijas biedrības notikumus. Tā ir augstākā sūdzība, kas vien var būt vispār. 2013. Gads. Ilmārs, kāda tev ir iespēja? Par šo sapulci? Jā. Parasti tā kā vienmēr iznēja. Daudz runāšana, maz darīšās. Maz lēmumu, maz sapratnes. Maz sapratnes. Nevēlēšanās izpēc vienam otru. Jaunais puis pateica, perfekti. Perfekti. Kāda risinājuma? Ko mēs tagad darījām? Risinājuma? Laikam risinājuma šādā veidolā nav iespēja. Jo, ja tā ir runas viņa delegāta sapnāksa, tad šie jautājumi, par kuriem mēs gribam diskutēt, patiešām nav vietā. Jāmainas atkūst, un to jau mēs ieirosinājām. Pēc sapulces varam tikties brīvi, bet tur jābūt arī sapulces vadītājiem, kas to lietu nomenežē. Ko mēs paši ievēlēsim, protams. Un tur varam pastrīdīties un pamācīties lietas būtību. Ļoti labi ideja.
Vēl kaut kas? Nu, pagaidām viss. Nu, lieliski. Un vēl kāda ideja man ir. Katrs cilvēks, nu mūs, kas tad sanāk. Panāc, te īsts vadiņš ir. Jā. Jā? Katrs cilvēks no mums, jā, kas piedalās sapulcē, katru dienu vārdu sapulcē. Praks pārņem, tāpat kā uz kuģa. Mehānis atdod Sturmanu, Sturmans atdod to artlēristu, nu, kuģa komandieri, aizvieto. Nu, mēs apgūstam darbu. Viņa pienākums mēs apgūstam, mēs paliekam gudrāki. Mēs paliekam profesionālāki. Lūdzu, biedrība darbs. Jā, viņam ir biedrība. Tāpēc arī viņa ir biedrība. Biedrība jāsādā tā, ka viņš biedrība. Viņš pateica, nenāks vairāk. Jā. Artas Brizlītis, ko viņš visi slavē, ka viņš būtu, viņš vienmēr augustajās, viņš vienmēr nokumotu. Viņš arī ir labs. Viņš pateica, es sapratu, ka šī nav biedrība, šī tā ir kaut kāds cita kompānija. Viņš to pateica, kad viņš to pateica? Jā, viņš man to pateica. Pēc tās sapulces, ja? Pēc pilnas sapulces saucamās? Pēc 8. sapulces. 8. novembra sapulces. Viņš pieprasīja, lai iedo visu dokumentus, nu, lēmumus, ko pieņēma, un arī aicinājums visiem latviešiem pasaulē. Un viņš redzēja, ka tur nav. Ka tur nekas nav teikts par DDD. Jā. Nu, kam tad tāda programma vajadzīga, tāds aicinājums, ko aicināt? Jā. Nu, formāli tā. Viņš tā uzskata, ka tā ir formāli. Labākā gadījumā. Nu jā, nu labi. Strādāsim. Lai mums izdodās. Lai izdodās. Lai to. Viltara.